Latvija Eiropas Savienībā ir jau 15 gadus, un 80% Latvijas likumi ir balstīti Eiropas Savienības lēmumos. Tā kā mēs varam teikt, ka Eiropas Savienības lietas mums vairs galīgi nav ārlietas, tā ir mūsu iekšpolitika. Tāpēc ir ļoti svarīgi Eiropas parlamenta vēlēšanās šā gada uz 5. maijā izvēlēties tos, kas vislabāk pieņems šos Eiropas likumus mūsu vārdā. No Latvijas mēs ievēlēsim 8 deputātus, kas patiesībā ir pietiekami maz, lai mēs atlasītu pašus labākos deputātus. Iepriekšējās vēlēšanās vēlēšana aktivitāte bija tikai 30%. Savukārt no jauniešiem uz Eiropas vēlēšanām aizgāja 17%. Mēs tiešām gribētu ticēt, ka uz šīm Eiropas vēlēšanām aizies daudz vairāk cilvēku, jo mums Latvijas iedzīvotājiem Eiropas Savienība pieder tikpat daudz, cik citiem eiropiešiem. Un mēs ļoti labi redzam pēc nesenās situācijas Lielbritānijā, kas nozīmē, ja kāds cilvēks izlemj neaiziet un nenodot savu balsi. Raugoties uz šīm personībām, ir skaidrs, ka savu laiku viņi bija jaunieši. 10, 11, 12, 13, 14, 20 un 25 un pat 30 gadus veci. Jautājums ir tāds, vai jau agrā bērnībā un arī jaunības gados viņi saprata, ka viņi atstās nozīmīgu un paliekošu vēstījumu mūsdienu paaudzē. Un tieši tāpat arī šobrīd, domājot gan par Eiropas parlamenta vēlēšanām, gan arī par vispārējām ekonomikas, politikas un kultūras attīstības tendencēm, ir skaidrs, ka jaunieši ir tie, kas veido un arī veidos Latvijas tēlu un arī Latvijas, kā arī pasaules ekonomiku. Tieši tādēļ darāmie darbi ir trīs. Pirmkārt, cītīgi mācīties, lai uztvērtu konceptus. Otrkārt, iesaistīties vietējā un arī starptautiski mēroga aktivitātēs. Un visbeidzot pēdējais, bet nemaz svarīgākais, būt sociāli aktīviem, atbildīgiem un viens no veidiem, kā to var izdarīt, noteikti ir piedaloties vēlēšanās. These dialogues we have with each other, they're important. Finding this meeting point of various nations is important because it represents the true European values, which are finding a compromise and finding liberty. Because we're all on this earth together and we're all united. And we have to do whatever it takes to protect this sacred friendship we have with each other and with the EU nations. Ļoti svarīgi iesaistīties jauniešiem ir vēlēšanās, ne tikai valsts vēlēšanās, arī Eiropas parlamenta vēlēšanās, tāpēc, ka ir svarīgi atrast politiķus, kas pārstāv mūsu intereses. Eiropas parlamentā tas ir vēl svarīgāk, jo tur tiek veikti lēmumi, par ko valstiski mēs reāli nevaram iesaistīties. Tāpēc ir ļoti, ļoti svarīgi skatīties, interesēties un piedalīties. I believe that European Union gives lots of opportunities for young people, and this is why young people should be involved in these EP elections. I'm 18 years old, so I'm very happy that I can attend the elections and voice my own opinion and be with my own people in Europe. Mēs, Jelgavas novada jaunatnes darbinieki un Jelgavas novada jaunieši, balsosim par plašākām iespējām jauniešu mobilitātēm Eiropā. Šoreiz es balsošu par tīrāku un zaļāku vidi mums apkārt. Šoreiz es balsošu par vienlīdzīgām tiesībām. Šoreiz es balsošu par godīgu politiku Eiropā un Latvijā. Šoreiz mēs balsosim! Balso arī tu!